Otrajā Ventspils turisma simpozijā nozares speciālisti dalījās pieredzē un paneļdiskusijās analizēja turistu paradumus un ilgtermiņa tendences. Viens no populārākajiem stereotipiem par Baltijas reģionu šobrīd ir saistīts ar karadarbību netālajā Ukrainā, tāpēc piesardzīgie rietumu turisti jāpārliecina par drošību. Šis simpozijs paredzēts ir, kā piesaistīt rietumu turistu. Un atbraukuši ir tiešām eksperti no Minhenes, no Stokholmas, kas pazīst to drēbi. Ja nav dūmu uztvērējis viesnīcā, tad tā nav viesnīca. Protams, 4500 tas ir, un arī mums mājās visiem ir, bet gadās, ka nav. Nu, kā piemēram, vēl viens nieks, vācieti nevar vest ar mašīnu, kam protektors ir mazāks par 4 mm, jo vācietis apskatās, ar ko viņu vēd, un viņš neticēs tajā mašīnā. Drošība. Un, protams, šī drošība, kas ir sakarā ar karu, ir bišķi iedragājusi visu to mūsu to reģionu. Uzticību šim reģionam, jā? Jā. Bet nu pat tas stāstīja meitene no Minhenes. Šajos pirmajos 3 mēnešos ir pārdots tik pat daudz braucienu no Vācijas uz Latvijas, cik pagājušajā gadā visā gadā. Līdz ar to ir labi. Un mūsu uzdevums ir kurzemniekiem pavirzīt uz kurzemes pusi to turistu. Lai veicinātu interesi par Kurzemi un pašā rietumu robežā izvietoto Ventspili, var veidot visdažādākos maršrutus un aktīvāku vai mazāk aktīvu ceļojumu programmu. Viens no pasaulē pārbaudītākajiem viesu piesaistes veidiem ir gastroturisms. Tāda turisma veida kā putnu vērotāji, kori, militārā mantojuma, vēstures mantojuma, eksperti, kas brauks uz Ventspili. Bet visus šos turistus vieno ēšana, jo visiem kaut kur ir jāēd. Ja nu vienīgi viņi paņēmuši pietiekami daudz desas līdz no mājām un nekur neiziet, bet visiem ir jāēd. Un arī, nu, kā mēs redzam, tā pēdējā gada attīstība ar Mišelīnu ienākšanu Latvijā, ka gastronomijas turisms ir patstāvīgs turisma veids, kas tikai attīstīsies un plauks, un iespējams, ka varbūt Ventspils niša ir brīnišķīgs gastronomijas piedāvājums, kur cilvēki brauc tikai ēst un dzert bez putnu vērošanas. Par to, kas varētu būt Ventspils garša, mēģina diskutēt arī Ventspils tehniku un viesmīlības un ēdināšanas mācību programmas studenti. Vairums no priekšlikumiem saistīt ar Baltijas jūras zivju sortimentu, un varbūt pat Ventspilnieki ir tie visi īstākie reņģēdāji. Vai varbūt mums jāpiestrādā tieši pie tā paša sklandraušu popularizēšana, ja? Lai būtu tas, nu es arī iesbraucu ciemos, es vienmēr vēdu sklandraušu, ja? Tas ir tas, ko var... Tā kurzem, ja? Tā kā tas būtu kā saldais sēdiens, ja? Nu, protams, nu, reņģe vai siļķi. Man vairāk asociēja siļķi, piemēram, siļķi cept uz oglēm, ja? Kaut kas tāds. Brēkliņi jau ir kaut kas modernāks, ja, tā kā ančovi jau aiziet. Man vairāk tā kā siļķi, piemēram, ar ceptu kartupu klāt vai kartupu svārīts ar mīzu, biespiens, nu tā būtu Ventspils garš manā uzturē. Kamēr Kurzemē popularitātes laurus plūds kuldīgs restorānu nedēļu un Liepājas pilsētas speciālais ēdiens Liepājas menceņi, tikmēr Ventspilnieks spriež par Ziemeļkurzemes garšu un par tādu varētu saukt arī diskutablo sklandrausi, kas vēl nesen atzīts par negaršīgāko latviešu virtuvē. Kas ir skaidrs, ka noteikti tam vajadzētu būt kaut kam reģionālam, lokālam, ko jūs paši šeit varat izaudzēt vai saražot vai noķert vai nomedīt. Tas būtu varbūt tas virziens, arī runājot par tiksim, tādiem iedzieniem skaļiem kā ilgtspēja un nākamās paudzes, arī tas moments, ka tas ir vietēji audzēts, svaigs, sezonāls. Jā, un tad mēs atbalstam arī vietējos ražotājus, audzētājus, lauksaimniekus un tā. Tuvākajā laikā tikšot veidots darba grupas, lai ar gastronomisko piedāvājumu veicinātu interesi par Kurzemi un Ventspils novadu.